Kad piesārņota valoda, tad valoda nav smuka. Un tādēļ allaž jākopītā. Vot, biedri, kāda štuka. Ah, oh, par latviešu tautas dziesmām nav nekas pārāks. Piemēram, kas cietā, pikas cietāja, de saulītes vakarā, tra-la, tra-la, hopsa, sa, de saulītes vakarā. O, šeit, guapa, bitte noch einmal, lūdzu vēl vienreiz. Ai, ģermānismi briesmīgie. Cik šodien tie gan sveši tiem ļaudīm, kas uz zavodiem no rītiem baigi češi. Dziesma no Marja. Šūpo mani, mamulīte, speciālā šūpulīte, lai es augu gracioza citu meitu kontekstām. Es redzēju ciemā meita, estētiski strādājot, tam mamiņa mani tādu neaktīvu audzināja. Māci mani, mamulīte, reālam restoram, lai es gūstu profesiju, kā dzīvot ētiskāk. Mēsas kopas sagājušas, par puišiem diskutē, būt jau viena tāteikusi, auzam valkas pilvainīts. Modernāji tautu meita, logo gan fenomens, rāsiem teja reformēta, puišu džinsi mugurām. Aizte šāhi tautu meita, kāds un tāda eksistē, nesuproti, ko vislau, nekušu un kombinē. Ierolīti stāvā tēl, savu spēku trenovēm, intensīvi trenējas, optimāli atpūšas. Solidāji stāvā tēl, mīli kaut vai minimāli, lai uz tevi cerējot, profi kuru pielosī. Mamiņi, valenīgi, būti kādas prognozēs, šī problēma diskotāla, kā tau tievis reagēs. Rītā mēs ar dīgā vīnu, harmoniju praktizēs, visu tavu incidentu, optiskāji līdzītēs. Šodien mani līgā viņa, intensīvi intervēns, vai tā maha primārāji, vai es tāds pūsbrokers. Ai, balīni, balēlīni, drūmas manas emocijas, mīļi mani, kā jokoju, mīļi mani, mamiņa, ja tev tīri, trīsreiz mani piemiņām, mam, ko tu mūsi uz puišiemi, nek uz vilna pērkulīt. Deputātam privilēģija, nav darbīšs obligāli, maksimāli ekipēt, objektīvi vegetēt. Vīra māte nelolisti, mamu darbu kritizēt, ja pret mani pretendija, strādi tādi mainīšos. Ja pret mani pretendijas, radikāli mainīšos. Paldies, vienreiz ir galos. Tu negulīt!